Čau! Es spēlēju Android 2. Es dabūju jau otro mašīnu. Atvainojiet, ka diemžēl pirmajā, tajā iepriekšējā daļā nerādīju, kā dabūju to mašīnu. Man bija tāds, kad pirmkārt uz telefonu es dabūju vīrusu. Viņu nevarēju ieslēgt, un tagad es uztraucos, ka tas sabojāšot visu internetu mājās, bet es nesabojā, tāpēc viņš tāpēc visu izdzēsa planšu, tā rūpnīca izdatījums, viss bija pa jaunu, un Android 2 nesaglabājās. Tāpēc es ielādēju viņu un spēlēju līdz otrajai mašīnai. Karoči, un... Te nu mēs esam pie otrās mašīnas. Neesam vēl ar viņu brauc, tāpēc gribu izmērēt. Nopriksim ātrumu un braucam. Otrais līmenis. Jā, diezgan smuka viņa. Varbūt citiem neliekas smuka, bet man, ja viņa būtu salabota, viņa liek tā diezgan smuka. Ot tagad diezgan smuka, tikai stikls nebūtu tā salausts. Ot tad būtu laba. Tad citi viņa ir veca. Vecos laikos ar tādām braukājumu. Kāpēc man vispār tad ir jādod? Jābrauk ar vecu laika mašīnu. Nerēt iedot ko labāko. Oi. Tu slow, bet es tik vieliņi. Motorniņš bišķiņ pabojājies. Vai tu būtum tu kontaņu? Uuu, es ko nocītoju. Rīta. Dod vēl, dod vēl. Ko dod vēl? O, tagad jau pamāks. Nav nočītos. Ai, labi. Tāpat nebūtu jēgas filmēt šo video. Es varētu nopirkt šito te. Jaunākas riepiņas. Uzlabojumu. Šo te. Višķi. To te. Tad vielu. Un viss. Esam kārtīgi iepirkušies. O tā, tā, to es jau saucu par krūtu braucienu. Oi, viets stūbenis ar kaut. Mūsu stūbenis divi, otrais līmenis. Būtu forši ar katru līmeni tā darītu. O, sasniegums atbūt zombie smasher. Jā. Oi, es aizmirsu par savu ātrumu, man taču ir ātrums. Oi, tas gan bija traki. Vismaz tiku tālāk. Man iedeva mazu. Labi, braucam tālāk. 42. Diena jau. Es jums gribu pateikt, ka tajā vietā, kad es nefilmēju, ja kā tieku līdz otrajā mašīnā, tur īsti nekas jēdzīgs nenotika. Vienkārši braukāju. Nu, pāris reizītes viņa salūza, ja, bet nekas traks jau nebija. Es domāju, to nevis tā, ka pilnībā salūza, tas nav iespējams. Jo ir uzlabotas bruņas, man bija bruņas, nevarēja salūst pilnībā, bet tā, ka nokrita daudz detaļas, tā notika. O, durkņies izkrita, varat jau ielausties iekšā, tas, kurš grib. Kurš grib ciemos, lai nāk. Un nolauzu sev bruņas. Labi, bet izliecies, ka es esmu tā blakus. Jā, atnāca mana māsa. Maziņā. Es gribu runāt. Nu, varbūt vari paskatīties, kā es filmēju, bet vienalga. Skaties. Rekurs. Runāt! Beidz, es tagad runāju. Rekurs, ka rien stūbeņi. Nu, ja kā zombie! Paklausies, beidz. Zombie! Īstenībā viņi jau ir pietiekami liela un jau sen zina, kas ir vārds stūps, tā ka to var teikt vispriekšā, bet daudz uz citus lomu vārdus, piemēram, kā krievu, tos jau teikt nevar viņai priekšā. Ai, labi, kam es to vispār saku? Zombie, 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 nu, beidz, zombie. Es zinu, netēlo sīko, tev ir 5 gadi, netēlo kaut kādu mazuli.
Viengadīgo vai divgadīgo. Katrīnu, beidz! Zombijas. Nav smieklīgi. Zombijas. Beidz ar saviem zombijiem. Zombijas. Ej prom. Kur ir zombijas? Ej tūlīt pat prom. Beidz! Nu, tu slūvēsi? Ko dari? Tētī, man spēlē plēķiķi. Tad ko tu gribi vispār darīt? Es gribu paspēlēt plēķiķi. Nevar, tu nemākši to spēli. Nē, es domāju tos cepumus. Dabāts tos cookie collectors divi nefilmēšu. Kad jāga filmēt vispār? Nē, es jau cepumus, bet es nefilmēšu cepumus. Nu, kad pabeigšu filmēt, tad labi? Ā, bet te jau jau... Bet tu ir 5 gadi, tu jūs atkarīgi no tā planšeta, vai? Tu ir brīles jānesa, un tu skaties datoru 3 reizes vairāk, nekā ir atļauts, vispār ne, 4 reizes vairāk. Un tā, es tā vecumā vispār neskatījos datoru 5 gados. A, tu esi atkarīgs arī, ka tu pakluso visiem planšetu un spēlē. Kas man tu... tagad var, ja kas. Bet Bet tu spēlē plēt, bet spēlē telefonu, kad cik tev neatļauj. Tu tik ilgi spēlē. Es dzirdēju, ka mamma teica, ka tu spēlē vairāk kā pusstundu dienā. Ne, man ne ar pusstundu, man var ilgāk. Man var 2,5 stundas un es spēlēju ar 2,5 stundām. Bet tev telefonu nevar tik daudz. Tev tad telefons arī būs... ir sabojājies, ja kas. Tu esi teicu video sākumā. Lūdzu, pakusē, Katriņa, negrib, ja gribi dabūt to cepumus paspēlēt. Ko tu vispār te saki? Ko es te, kas tu tādi esi? Man ļoti gribas spēlēt, es jau man nedod cepumus uzspēlēt. Labi, es ar tevi paspēlēt. Izslēdz gaismu ārā. Nē. Ir rīts, kurš te lieto gaismu? O, es pateikšu vecākiem visu. Ja tu man neļausi cepumus, es neslēdzu. Jūs te jau sakrāmējāt, ko? Nu, tad tā, mēs tikām jau no vietās, skatieties. Mēs jūs esam bišķi... Diezgan tā. Tad man nav cepumus. Tu nomierinās, es varu paciesties vienreiz. Nepacietīgā čīkst to. Toksīts. Par toksīnu? Kur tu tādu vārdu vispār dzirdēji? Nekad es tādu neesmu teicis. Es izdomāju viņu. Tāds eksisteja kas. Labi, tad skatieties, kas notiek tālāk? Au, nu beidz kniept man! Da viss, tev nedošu planču, tu viss. Labi, jaukšu, ko tu tur uztaisīji. Nē, labi, norunājam tā. Es tev došu planču, tu cepumus pēc kādām 10 minūtēm. Ja tu mani liksi mīra un netraucies, es tev došu ļoti ilgi spēlēt cepumus, labi? Un Minecraftu ielādēšu, labi? Labi? Tikai tagad netraucē mani. Vot, pierunājām viņu. Tagad viņa tēlas kaut kādu dīvainu dzīvnieku, kurš izdod dīvainu skaņas. Lot jau to dara. Ak, nē, tas sākās. Tikai ne to. Karoči! Man, bet savādi, man liekas, ka pēdējā laikā šo spēle daudz ātrāk iet nekā agrāk. Es vecējos video. Man vajadzēja 4 vai 3 daļas, lai tiktu līdz otrai mašīnai. Nu, 4 mēram. Bet te jau pirmā daļa ar šo mašīnu jau tieko apmēram līdz pusei. Saprotat, spēle ir kļūst ātrāka. Droši vien jaunais updates, un kad ar jaunu updateu, tad jau ir labāk. Var redzēt. Tātad, kas mums ir te vēl? Stiklu nopirts. Stiklu nevar te nopirkt. Nu, šī mūzika man nepatīk. Šitā riebīga. Ko tu visu laiku tikai vienādi zombiju? Te ko klonu pasauli? Tik daudz vienādi zombiju. Rekur filmiņa, viens šalīdz brauc mašīnā. O kādi muļķi iet viņam pretī. Visus viņus sacērt gabalos. Zombiju! Pāk, vispār tu to vari skatīties? Tu esi maziņa, jo tu nevari skatīties. Ej prom!
ja gribi dabūt cepumus un Minecraftu. Es nemaz nebaļos no jomijam. Es kaut no, no kaut kā pavisam cita. Es no līdzīgam zomijam. O, nē, bet salūsu baltās! Bet kaut kam līdzīgam ļoti baisam. Es maidus no tā. Kaut kam ļoti baisam. Es nesaku, ka tu ir bais, bet ka tev to nevar skrīties, jo tu esi maziņa meitene. Es nebaidos. Tas ir vardarbīgi. Es vispār asi, no asiņa varat nebaidos. Kas tur asiņas ir iedzīgs? Izjauks asiņas un izliks ārā. Ā, no savam asiņam tu vēl baidies, deram? Nē. Nākoši skat sasitīsies un teicēs asiņas, tu uz viņām skatīsies. Un tad mēs pateiksim, tu baidies no viņām vēl vai nē? Es nebaidos. Nu, labi. Es vienies redzēju. Tu it izdarīsim tā, ka tev tecēs asiņas, gribi? Nē, va. Bail, vienies... bail. Nē, vēl paklausies. Es vienreiz redzēju, ka man bija asiņas kaut kur kājā, bet es viņas uz viņām skatījos, bet nemaz neraudāju. Bet baba uz man neskatījās, bet nemaz ne... Vecmamma. Jā, vecmamma uz man neskatījās, bet vismaz... Bet es vispār nebļāvu, es tikai skatījos un brīnījos. Pēc tam noslaudzīju asiņas un... Es tikai vienkārši kā lūļa un vienkārši viss noslaudz asiņas un viss bija kārtībā. Kādu? Jā, tie muļķi ir. Mācies zombiju harmoniju. Ne jau to! Cik labi, ka man jau par katru braucienu ir vairākus tūkstoši, nevis kā bija pirmajā līmenī. Nemācies, es šito mašīnu braukā tikai pirmajā līmenī. Būtu jau patraki. Zaļas galviņas. Jā, te apkārt mums ir pilns ar zaļām galvām. Ar zombijiem, kurus sauc zaļā galva. Zombijas ar nosaukumu zaļā galva. Nē, zombiju... Nē, zombiju... O, vēl viens stulbenis, tā kā bija otrajā daļā. Uzlic man uz motora. Muļķis. Tu motoru nepirksi? Es to jau nopirku sen. Kā es te varētu braukāt bez motora? Šīs stāvētu, gaidītu, kad iedēmosies. Jā, vispār. Ja sāktu debatēt motors, šeit būtu ļoti tālu, lai nepaspētu nokliet tos zombijus. Jā, bet šis video, man liekas, ir diezgan labi šitas video. Skaties. Normāli. Un tad tā. Un pēdējā laikā deguns ir bišķiņā izlikts, tāpēc... Šis ir zombiju visu laiku šķiet. Nu, zaļās galvas to visu laiku dara, nesmu jau vainīgs. Veidās pātrinātāji degviela jau. Viņa visu laiku lielai grib kaut ko tur apēst. Pavrācu garām stulbaņa vietai. Grib kaut ko tur tev apēst. Grib kaut kādu banānu. Es zinu, viņa grib manu apēst. Kādu vēl banānu? Spār es nesaprotu, ko šitas čalis, kad viņam beidz... Tas man cepumos pēlē. Paklausies tagad tur no. Es vispār nesaprotu, ko šitas čalis var draugt tā. Nu, bez jaukšu to, ko tu tur uztaisi. Tu pļāvēt, es vēl nepēcu filmēt un es runāju, un tu aizveries, ja gribi dabūt cepumus. Tātad es nesaprotu vienu lietu. Ko šitas čalis, kad brauc, viņam beidzas degviela apkārt, ir pilns ar zomi, viņš tiek līdz garāžai. Kā viņš tā var izdarīt? Viņš kā tad ņem jāskrien, viņš nevar pavilkt taču mašīnu. Vēlā zombiju spēlē mēs redzam kaut kādu... Diez vai ir vilcējis mašīnu. Mēs vienā zombiju spēlē redzam kaut kādu resno zombiņu. Es zinu. Ir tādi. Nu, ko viņi grib? Nāc, šeit ko jūs gribat atā. Oi, mašīna jau ir sasitusies kārtīgi. Oi. Slikti, nav smuka vairāk mašīna. Man vairāk nepatīk. Man arī. Ja nesmuka. Jā, tad nav īpaši smuka. Nē, lūdzu, nepratumā. O, jaunas riepiņas. Jo, labāk. Atkal šī kaitinošā mūzika. Riebjas, riebjas. Tā zombiju skaņas. Jā, zombiju skaņas. Oi! Ui! Beidz. Es tikai teicu, uuuu. Atkārši varu vienmēr izslēgt gaismu, es nevaru.
Es guļu vis tubokajā virzienā. Es gribu šeit gulēt. Nakti. Tu šeit gribi gulēt? Jā. Tāds arī es izslēgu gaismu, kad gribu. Tā ir mana gulta. O, es jumtu sasitu. Klaus, jumtu sadauzīju. Kā? Re, kur redzi, jumts sadauzīts. Jā. Bet lielas riepas. Uz jūtas arī drīz pātrinātais pats nokritīs. Tā ir dažreiz gadies, ka nokrīt pātrinātais. Un ja vēl ir degviela, tad nu nav labi. Viss. O, jūs šī pretīkā dziesma. Labi. Tad, paldies jums par skatīšanos. Nospiediet laiku un abonēt manu kanālu. Un šī bija Android Eye spēle. Un drīzumā iznāks vēl tādu video par Android Eye. Karoči, uzredzēšanos. Es esmu.